vai teicienu taisi ratus ziemā un ragavas vasarā var attiecināt uz cimdu adīšanu. Un cik oriģināli un mākslinieciski daudzveidīgi var būt ne tikai paši cimdi, bet arī grāmatas par tiem. Anita Lesija devās tās aplūkot uz Mencendorfa namu, kur iekārtota oriģinālsējuma kolekcijas izstāde Latvieša cimdi. No vēl neiesietajām senās klēts dibinātājs Marats Grasmans apjomīgā cimdu rakstu grāmatu iespiedloksnēm dažādi mākslinieki izveidojuši oriģinālsējuma kolekciju Latvieša cimdi, kas radīta par godu 25. Latviešu dziesmas svētkiem un jau paceļojas pa Latviju. Un tā ir tēma, pie kuras var strādāt mūžīgi. Tāpat kā cimdiņš neatkārtojās, tā arī šīs grāmatas neatkārtojās. Katrs sējams ir unikāls un veidots ļoti atšķirīgos stilos, aptverot gan dažādu gadsimtu un kultūru ietekmes, gan izmantojot dažādus materiālus – ādu, koku, metālu, tekstilu un papīru. Mans darbs gan diezgan tāds minimālistisks un var jau teikt, ka jo mazāk, jo labāk. Nu, un svarīgākais jau tik biezē grāmata ir, lai viņa būtu tehniski uztaisīta tā, lai viņa labi varēs. Izstādē var aplūkot sākot no seno kristīgo ēģiptiešu un armēņu grāmatsējumu variācijām, līdz pat viduslaika un renesanses grāmatu veidošanas stilam, kad linu diegs gāja cauri burtnīcām un ādai, kā arī klasiskajam franču sējumu veidam, ko sauc par ribām. Bet interesanti, kādus cimdus iespējams redzēt vecrīgākā Latvijas suvenīrus? Aplūkojot piedāvājumu un apmanājoties ar pārdevējiem un adītājām, atklājām, ka ne visas cenšas ievērot latviešu senās rakstuzīmes, un šogad, lai arī Rīga ir Eiropas kultūras galvaspilsēta, turisti savas maciņas nelabprāt var vaļā. Aneta Lesīte, Dzintars Spriņķis un Ēriks Kraņevs, Latvijas televīzija.